Šodien ir ēnu diena, un mēs atrodamies Latvijas Bankā. Ejam! Latvijas Banka ir institūcija, kas strādā Latvijas labā, Latvijas sabiedrības labā un arī jūsu labā. Un es ceru, ka daudz no jums es redzēšu arī nākotnē saistībā ar ekonomiku, un mēs tiešām būsim kolēģi. Mums pastāstīja, kas ir Latvijas Banka un kā tā strādā. Tad mums parādīja, kādas ir atšķirības starp īstu un viltotu naudu. Un pēc tam devāmies pie ekspertiem, lai ieskatītos viņu darbu aizkulisēs. Kāpēc izvēlējāties strādāt šajā jomā? Latvija ir mana valsts, un es gribu, lai Latvija ir pārtikusi un bagāta. Un manuprāt, jebkuram profesionālim ir gan pienākums, gan gods strādāt valsts labā. Kur tad vēl, ja ne centrālajā bankā esot ekonomistu? Strādāt Latvijas Bankā tiešām ir ļoti interesanti, sarežģīti. Katru dienu tu mācies kaut ko jaunu, tu tiecies ar labākajiem cilvēkiem, kas šajā jomā ir, gan Latvijā, gan pasaulē. Un Latvijas Bankas komanda ir tiešām lieliska komanda, ar ko kopā strādāt. Man jau skolā interesēja matemātika, cipari interesēja, kas notiek pasaulē, interesēja finanses, tā kā es nevaru iedomāties neko interesantāku un aizraujošāku. Ir iespēja strādāt ar jaunākajām tehnoloģijām, kuras jau tiek pielietotas biznesā. Otra interesantākā lieta šajā jomā ir iespēja strādāt gan Latvijas, gan Eiropas līmenī, lai veicinātu fintech sektorā attīstību, dotu savu ieguldījumu uz inovācijām virzītas vides attīstībai. Šajā jomā es nezināju, ka es strādāšu. Es sāku strādāt ieguldījumu pakalpojumu jomā. Un tad nonācu līdz maksājumu jomai un Finanšu kapitāla tirgus komisijā licencēšanā. Ļoti patīk, interesanti. Kāpēc ēnu dienā izvēlējāties nākt uz Latvijas Banku? Saredzu, ka tas nākotnē varētu man dot pieredzi, kā arī zināšanas un arī interesantu dienu. Man patīk ekonomika, un ekonomikā Latvijā nav augstāka amata kā Latvijas Bankas prezidents. Tā ir ļoti laba iespēja iegūt jaunas zināšanas, kā arī iegūt jaunu pieredzi. Manuprāt, šis amats apvieno divas, tā teikt, pasaules, kas ir ekonomika un valsts monetārā politika. Manuprāt, tā ir ļoti prestiža un godājama. Un vēlējos izzināt, kā sadalīt savu finanšu portfeli. Es vēlos saistīt savu nākotni šo profesiju. Es izvēlos šo ekspertu, lai uzzinātu, kā Latvijas Bankas kontrolē citus bankus un kompānijas. Es vēlējos vairāk uzzināt, kāda varētu būt fintech attīstīt Latvijā tieši nākotnē. Es jau pirms kādu laiciņa izdomāju, ka es apsvēršu nākotnē jurista profesiju. Pirmoreiz šī doma radās tāpēc, ka man vecmāmiņa ir ļoti saistīta ar jurisprudences lietām. Un es izdomāju, ka šogad būs tas gads, kad es beidzot uzzināšu kaut ko vairāk par to un centīšos saprast, vai šī profesija man būs piemērota. Man ļoti patika ēnot Latvijas Bankā. Un ja tu esi skolēns, tad nāc nākamgad ēnot arī tu.